Latvijas vīriešu basketbola izlase šodien aizdīja pirmo treniņu, sākot gatavošanos Eiropas čempionāta fināla turnīram. Trenera Ainara Bagats rīcībā bija 14 spēlētāji. Vēl vairāki līderi tiek gaidīti pievienojamies jau tuvākajās nedēļās, bet Rolanda Freimaņa un Kaspara Bērziņa vārdi un uzvārdi saīsinātajā kandidātu sarakstā vairs nav atrodami. Šī momentam kontekstā jāsaka ir par Kasparu Bērziņu un par Rolandu Freimanu. Paldies viņiem par to, ko viņi darīja iepriekšējos gadus. Viņi izdarīja lielu darbu. Es uzskatu, ka pieredzējušiem spēlētājiem vispār profesionālā sportā nav nekas garantēts, bet ja es nevaru iedot pieredzējušiem spēlētājiem garantētas minūtes, tad dot iespēju tās limitētās minūtes spēlēt labāk jaunam spēlētājiem, kurš noteikti var spēlēt labāk. Ir bijušas ļoti daudz spēles, ko tieši Kaspars un Rolands aizvadīja. Un varbūt pat pateicos viņiem, mēs uzvarējām, bet tāds tagad ir, droši vien jāsaka, mans lēmums. Ingus Jakovičs piezvanīja un lūdza, lai viņu neaicina uz treniņiem, jo viņš arī grib strādāt individuāli vasarā, strādāt pie metiena, strādāt pie fiziskās sagatavotības. Absolūts respekts. Par izlases mērķiem Latvijas Basketbola Savienība šobrīd runā izvairīgi. Savienības prezidents Valdis Voņts teica, ka par to valde lems nedaudz vēlāk. Mēs ceram uz augstākiem rezultātiem, kādus iespējams šai izlasē būs sasniegt. Un, attiecīgi, es domāju, visi ir motivēti, gan spēlētāji, gan treneri, lai maksimāli sevi parādītu. Tiešām izskatās jau diezgan cerīgi mums visu, bet varbūt, kad valde vēl precizēs, konkretizēs kādu uzdevumu, bet šobrīd mēs skatāmies, ka tas grupas turnīrs būtu jāpārvar, tālāk, tad, kā mums īsti veiksies vai veiksies mūsu pretiniekiem. Šodien kopā ar izlasi bija arī Latvijas basketbola spilgtākā NBA zvaigzne Kristaps Porziņš, kurš preses konferencē neslēpa, ka treniņu process būs nedaudz citādāks, kā viņš pieredzis pēdējā laikā. Viss ir ļoti labi izplānots, kā strādāt, kā ielikt fizisko, kā basketbolu, viss arī vingrinājumi, daudz, ko es ilgi neesmu taisījis, kas ir varbūt tādi vairāk uz Eiropu tendēt, un Amerikā ir bišķi savādāk, varbūt tāds veids, kā iesākt kaut kādu treniņu procesu, un tā kā ir patīkami atkal būt apakaļ tādā Eiropas vidē, un ir prieks, kad ir viss tik tiešām līdz šim brīdim ir viss bijis ļoti augstā līmenī norganizēts. Par to es gribu pateikt visiem cilvēkiem, kas tajā ir palīdzējuši, un tagad vienkārši jāstrādā, jāieliek liels darbs. Un jāiet uz to, uz ko mēs ejam. Tas arī ir. Latvijas izlases kapteinis Jānis Blūms pauž, ka komanda var sasniegt lielas lietas. Taču tas var notikt tikai gadījumā, ja spēlētāji darbosies kā vienots mehānisms. Svarīgs būs katrs spēlētājs, svarīgs būs katrs darbinieks, kas ir piesaistīts izlasē, treneris un viss kopā. Ja mēs saliksim kopā, izveidosies tāds labs mikroklimats, labs kodols komandas, tad arī, es domāju, rezultāts neizpaliks. No talantu vien nepietiek, vajag arī kaut kādu veiksmi, vajag arī, būt īstajā laikā, īstajā vietā, bet tas ir jānopelna. Un to nopelna parasti ar darbu, ar visu to profesionālismu. Un es domāju, ka pierādījuši, ka mums ir daudz augsta līmeņa spēlētāji. Kā jau treneris teica, citreiz varbūt kādam vajadzēs ziedoties un bišķi savu to tur kaut kādā bišķiņu palikt malā. Tam es jābūt, bet bišķiņi varbūt, jo klubā tu nevarēsi. Klubā tu vari darīt, nest 20, 30 punktus, bet citreiz izlasē jāziedojās, tāpēc, ka tā ir Latvijas izlase, jāziedojās. Tur varbūt tev būs jāizdara šītajā komandā cits, un tu vienkārši to upurē un izdara, un tas viss no šitiem sīkumiem sakartīs, un ja mēs visu to spēsim izdarīt, tad arī būs labs rezultāts. Pieminēja jaunatnes izlases, kur arī pēdējos gados mēdz spēlētāji atteikt dalību Latvijas izlasē. Diemžēl arī lielajā izlasē šogad neiztiek bez tāda spēlētāja. Andžejs nespēlēs. Kāds ir tavs skatījums uz to? Pa Andžejs tagad negribu teikt, man vairāk bišķiņ tā šokā es par tām jauniešu izlasēm, jo tā it kā nevajadzētu būt, jo es nezinu, viņi saskatījušies varbūt kaut kādā ziņā no mūsu kaut kādiem spēlētājiem, varbūt, kas kādreiz tur nespēlēja, kad tur ķipa gatavojās individuāli un tas, bet
man liekas, tā izlase jau, kur tev redz, kur tu progresē, un drīzāk individuāli gatavoties, tu vari kaut kādus tur, kaut ko tur, nezinu, sačakarēt, es tā atļaušos teikt, ja? Bet Latvijas izlase tomēr, nu, es nezinu, ja tev uzaicina, tad ir vai nu jābūt vienīgam šķērtlim kaut kādām mācībām, ja, ka tev varētu neatnākt, bet citam iemeslam, nu, es nezinu, kādam tur iemeslam vēl jābūt, bet nu, vajadzētu būt vai nu mācības, vai nu izlase. Āber, Kristap, esat, nu, teiksim tā, ar atrāvienu pieredzējušākie spēlētāji izlasē jau ne pirmo gadu. Jums jau ir kaut kāds, nu, teiksim, jūs par šo tēmu arī mēdzat parunāt, pajokot? Tā tur baigi uz gadiem nevajag tur skatīties. Nu, galvenais jau, ko tu tur var palīdzēt komandai, ko tu var laukumā izdarīt. Un tas jau ir tas galvenais arī, varbūt, ko jaunie spēlētāji var paņemt no mums. Un tas, ka galvenais mums neapnīk, ka mums ir vēl motivācija un vēl vairāk varbūt motivācija nekā bijusi. Pirmo oficiālo pārbaudas spēli Latvijas izlase aizdīs jau 29. jūlijā, kad tiksies ar Somijas valstsvienību. Bet dienu iepriekš Latvija un Somija izspēlēs treniņu spēli aiz slēgtām durvīm.